Nevis saules dūriens, bet insults vai infarkts var piemeklēt tos seniorus, kuri karstā laikā uzturas svelmē. Tāpēc ģimenes ārsti lūdz cilvēkus gados būt prātīgiem. Latvijai tuvojas karstuma vilnis. Atrašanās vēsās telpās, cepures valkāšana saulē, ūdens dzeršana kaut maziem malciņiem un uzkarsušā dzīvokļa izveidināšana naktī noteikti palīdzēs karstās dienas izturēt arī bez vēršanās pie ārsta. Par to Aikīns. Annas Grosbergas pazīšanās zīme vasarā ir cepure, vienmēr. Tā viņu sargā gan no saules, gan saules radītām veselības likstām. Mēs neviens neesam pasargāti no dažādām asinsrites problēmām. Un var negaidīt būt insults un infarkts un viss kaut kas tāds. Un tomēr galvas pārkaršana ir ļoti svarīga. Un Anna to zina no savas pieredzes. Viņa ir gide, vada ekskursijas. Piedzīvojusi brīdi, kad uz kuģīša Igaunijā saulē saļimis viens no viņas grupas. Seniors bez cepures. Mēs viņu aizvedām veiksmīgi līdz Valkai. Līdz slimnīcai. Nu, mediķi mūs uz robežu sagaidīja. Un cilvēks tādā brīdī izdzīvoja. Bet es saku, tas dzīvības un nāves jautājums bija ļoti aktuāls. Ģimenes ārste Inese Kamergrauze aicina seniorus karstajā laikā izmantot agros rītus un vēsākos vakarus, lai dotos uz veikalu vai citās darīšanās, un daudz dzert kaut maziem malciņiem. Seniori ir agri putniņi, viņi ceļās agri, tā kā viņiem noteikti ieteiktu iet rīta pirmajās stundās, neiet tajā pusdienas laikā ārā. Arī ejot ārā, protams, būtu svarīgi vēl gaišu apģērbu, foršas. Saules cepuri. Dzer daudz šķidrumu. Var tagad ļoti forši sataisīt ar citroniem, ar piparmētru lapiņām. Un ja kāds iebilst, ka nevar izdzert, tad var. Kā es saviem pacientiem saku, saliekat krūzītes un trauciņus katrā telpā, un ejot garām, jūs atceraties, ka pa malciņam ir jāpadzer. Un tagad tas malciņš ir padzerts, tad izrādās dienas beigās ir izdzerts litrs un nemaz to nejūt. Laicīgi iziet, lai nokļūtu vajadzīgā, teiksim, vietā, kur ir plānots nonākt laicīgi, bez steigas, mierīgi, iet kaut kur par ēnainām vietām, paņemt līdz kādu mazu ūdens pudelīti, lēnāk garā atnākt, bet neravēt dārzus, nebraukt apkopu tuvinieku kapiņus pa dienas vidu. Ja dzīvoklis uzkarst, arī tajā grūti rast veldzi. Aizvērt aizskarus, tie saulītes spīd, turēt logus vaļā pa nakti, lai no rīta ir vēsāks. Nu, kaut kā tā ir jāpārdzīvo vasara. Ārvalstīs karstajā laikā seniorus aicina doties uz publiskām ēkām vai lielveikaliem, kuros ir dzēsināts gaiss un attelpoties tur. Jebkurā gadījumā galvenais ir sargāt sevi, darbi pagaidīs. Aikīns Ains Kupč, Latvijas televīzija.